Jūrmalas pašvaldība rīkos sabiedrisko apspriešanu par ieceri palielināt iebraukšanas maksu no 2 līdz 3 eiro. Vasaras sezonā Jūrmalas pašvaldība budžetā gūst papildu ieņēmumus aptuveni 3 miljonus eiro, iekasējot iebraukšanas maksu pilsētā. Par to stāsta Diana Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Jautājums par iebraukšanas maksas palielināšanu Jūrmalā no 2 līdz 3 eiro, pie tam visa gada garumā pat labam nonācis iedzīvotāja redzeslokā un nodot sabiedriskajai apspriešanai. Iedzīvotāja viedokļi atšķirīgi, taču vairums Zemgales reģionālās televīzijas aptaujāto Jūrmalas viesu ir pret. Nu, es negribētu godīgi. Man labāk, nu, ja tā ir vasara, es visu saprotu, bet ja uz visu gadu ne. Priekškrām, bet tas tāpat jau Jūrmalā cilvēki, jo, es domāju, ka būs lielāk maksāt vairāk braukās, es domāju, ka mazāk braukās cilvēki. Daudz jau nevar atļauties arī šito. Teiksim, es varu atļauties, daudz nevar atļauties. Nu, es domāju, ka tas nav loģiski. Tad jau daudzas vietās varētu tādas iebrauktuves taisīt. Piemēram, tā kā man es braucu vienkārši strādāt, un ja man katreiz jāmaksā, man tas pat neatmaksājās. Lai uztais maksas autostāvvietu un problēma būs atrisināta. Un nevajag iebraukšanas maksu. Man es deju viena alga, mēs reti, bet labi braucam. Ieņēmumi Jūrmalas domē pērn no šī caurlaižu režīma bija aptuveni 2,9 miljonu eiro. Un nauda tika ieguldīta pilsētvides labiekārtošanai un sakopšanai. Paaugstinoties kopējām izmaksām uz visu, domnieki nonākuši pie secinājuma, ka iebraukšanas maksa jāceļ. Caurlaižu režīms ir spēkā no 96. Gada, un šie 2 eiro jau sen nav mainīti, un attiecīgi 3 eiro būtu, mūsuprāt, optimāla summa, ko varētu iekastēt par iebraukšanu pilsētā. Tā arī domē uzskata, ka atbilstoši zaļajam kursam pienācis laiks samazināt autotransporta plūsmu pilsētā. Katru gadu mēs redzam, ka transporta plūsma pieaug pilsētā, tas negatīvi ietekmē pilsētas vidi. Pat bezmaksas periodā cilvēki rudenī iebrauc vairāk nekā vasarā. Līdz ar to mēs secinām, kā izmanto pilsētu, kā tranzīta vietu. Un tas ir tas, ko mēs vēlamies ierobežot un arī veicināt, protams, vidē draudzīgāku transporta līdzekļu izmantošanu. Mēs vēlamies tieši ierobežot autotransportu satiksmi. Ceļot iebraukšanas maksu varētu gūt papildus ieņēmumos aptuveni 700 tūkstoši eiro gadā, ko izlietot piemēram ceļu remontdarbiem vai citas infrastruktūras sakārtošanai. Iedzīvotāju viedokļus dome apkopos līdz 15. jūnijam. Diana Āboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.